Re, viss ēters ir te! Pēc otrdienas emocionālās reakcijas un nepārbaudītas informācijas publiskošanas saistībā ar vidi ģenerāldirektora amata kandidāti Ingu Koļegovu, šodien premjers Māris Kučinskis jau bija kļuvis piesardzīgāks un arī piekāpīgāks. Viņš atzina, ka pārbaudīs vienotības sniegtās ziņas par neskaidrībām Koļegovas deklarācijā un uzņēmumu reģistra ziņās un atkarībā no pārbaudes rezultātiem lems par tālāko rīcību. Kā tas varētu ietekmēt vidi ģenerāldirektora meklējumu, stāsta Liena Baris Sermula. Emocijas ir liktas pie malas, tā šodien vairāk kārt uzsvēra premjers runājot par turpmāko rīcību vīda ģenerāldirektoru jautājumā. Pēc sarunām ar koalīcijas pārstājiem viņš atzina vienotības sniegtās ziņas, kā peļņa par 2014. Gadu uzņēmumā Palloks, kur Koļegova bija līdzīpašniece, nav sadalīta, lai gan viņas deklarācijā norādīts, ka ir sadalīta, tiks pārbaudītas. Premjers sacīja, ja pirmdien būtu zinājis to, ko šodien pastāstījuši vienotības pārstāvji Koļegovas apstiprināšanas atlikšanai, kamēr ziņas pārbauda, neiebilstu. Ja, protams, kandidāti ir melojusi, tad viņi ir melojusi, bet ja viņi ir apmeloti, tad viņi ir apmeloti. Tie ir divi risinājumi, protams nu, skaidri arī tālākā rīcība. Tomēr pat, ja nesakritībām būs skaidrojums, noprotams, ka būtiskas izmaiņas vienotības pozīcijās tāds nenestu. Vienotības līderis Andris Piebalgs atzina, ka šī ir tikai viena detaļa. Es ļoti šaubos, vai vienotības atbalsts Koļegovas kundzei būs, jo tāpat aizdomas ir par kopējo sistēmu. Pirmkārt tas, ka, teiksim, neveicot no ļoti aktīvu darbību, dividendēs saņem gandrīz miljonu pēc tam atgriež. Mums tas ir nesaprotams un mums šķiet, ka tā priekš tā mēs neesam ieguvuši pietiekams paskaidrums. Tikmēr Nacionāla apvienība joprojām atbalsta Koļegovu kā vidi galvenā amata kandidāti un vienotības rīcību skaidro ar izvērstu kampaņu. Gan Piebalga kungs, gan citi vienotības pārstāvji uzsvēra, ka tiekoties ar Koļegovas kundzi, neviens neapšauba viņas zināšanas, neviens neapšauba viņas spējas vadīt valsts ieņēmumu dienestu. Runa ir par reputāciju, bet reputācijas jautājums ir ļoti viegli ietekmējams un apzināti mērtiecīgi arī radāms. Tā ka mēs Nacionāla apvienība šobrīd esam piesardzīgi optimistiski, mēs varam Koļegovas kundzi vērtēt no tās sadarbības, kas ir bijušas mūsu ministriem, mēs esam pārliecinājušies kā par Koļegovas kundzi, kā par cilvēku. Ar atbildības sajūtu, ar stāju, ar stingru mugurkaulu. Pati Koļegova runājot par jaunajiem vienotības iebildumiem Latvijas televīzijai skaidroja, ka uzņēmumu peļņa var tikt sadalīta arī vēlāk un dividendēs var tikt izmaksāta iepriekšējo gadu peļņa, kā tas noticis arī šajā gadījumā. To apliecina arī uzņēmuma gada pārskati. Bet vaicāta vai pēc pēdējo dienu notikumiem neatsauks savu kandidatūru, Koļegova sacīja, kamēr nav teikusi neko citu, tikmēr spēkā ir viņas iepriekš teiktais, ka viņa ir gatava strādāt valsts ieņēmumu dienestā. Politologs Ivars Ieps, vērtējot notiekošo, secina, ka gaisotne ap vidi ģenerāldirektora izvēle ir kļuvusi nervoza, ko apliecina arī premjera un otrdienas vakara pārsteidzīgi un nepatiesie izteikumi par aizturēto Koļegovas brāļa auto. Tomēr veikt kādus kopsavilkumus vēl esot pāragri. Tas process, es domāju, kas šobrīd ir sācies, atrodas tikai labajā sākumā, jo es domāju, tā galvenā intriga ir par to, ko darīs valdība nākamnedēļ, proti, vai viņi mēģinās apstiprināt Koļegovas kundzi par spīti vienotības iebildumiem, kas varētu radīt diezgan pamatīgu saspīlējumu koalīcijas tālākajā darbā. Vai nu viņi arī mēģinās kaut kādā veidā tiešām iet uz kaut kādu jaunu konkursu ar jaunām prasībām, jaunām algām. Nākamā koalīcijas padome, kas varētu viest lielāku skaidrību plānot nākam pirmdien. Liena Baris, Sermula, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.